Latvijas Mākslas akadēmijas, Latvijas Kultūras akadēmijas un Rīgas Tehniskās universitātes studenti, veicot pētījumu Bērnu Kliniskās universitātes slimnīcā, sadarbojoties ar bērniem, viņu vecākiem un ārstniecības iestādes darbiniekiem, šobrīd izstrādās spēli, kas liek slimnīcā esošiem pacientiem izkustēties. Spēles pasauli būvēta ar papildinātās realitātes elementiem – sēnēm. Mēs vēlamies, lai šie pacienti, mazie bērni, kas spēlē šo spēli, lai viņi iejūtās kaut kādā ziņā tādu zinātnieku un pētnieku ādās, meklējot dažādus šos fantastiskos papildinātās realitātes elementus. Viņi var šīs sēnes savākt, pacelt, viņi var izpaust arī dažādas, varbūt, citāda veida emocijas. Viņi var šo sēni saspiest vai iegūt kaut kādu no viņas šķidrumu, lai tālāk to nodotu tālākai izpētēji. Viss, kas slimnīcas pacientiem nepieciešams, ir viedtālrunis. Digitālais risinājums, kas ir pieejams viņu pašu telefonā, ir visveiksmīgākais, ņemot vērā šos te visus higiēnas un drošības faktorus, un arī to, ka, protams, digitālā pasaule šiem te pusaudžiem ir ievērojami komfortāka, nekā mēs viņiem prasam kaut ko darīt, burtiski pakstot viņus un aicinot viņus vai kaut kādas aktivitātes. Studenti īpaši strādājuši pie tehniskā risinājuma, lai viņa projekts Fungo varētu darboties slimnīcas telpās. Ja tipiski šāda veida spēles ir iespējams tikai ārā, jo tur tiek padots GPS signāls, tad mūsu gadījumā mēs atradām veidu, kā šo papildināto realitāti ieviest arī iekštelpās. Mēs to panācām tādā veidā, ka mēs zinām, ka mūsu objekts pārvietojas 3D telpā, un mēs varam šīs vērtības pārvērst centimetros, metros, vērtībās, ko mēs varam izmantot. Daudzie un dažādie spēles elementi notur pacienti interesi un liek viņiem izkustēties. Šeit svarīgi atzīmēt, ka kustības nav bezmērķīgas un to intensitāti nosaka ārsti. Ja pacientiem šī ir vienkārši spēle, kas padara viņu pavadīto laiku slimnīcā interesantāku un izglītojošāku, motivē viņus kustēties, tad pacientu daktariem, rehabilitologiem un fizioterapeitiem mums ir pieejams atsevišķi šī aplikācija, kur savukārt viņu var regulēt un sekot līdz šim te pacientu aktivitātes līmenim. Katra bērna veselības stāvoklis ir mazliet atšķirīgs, un tikai ārstiem, rehabilitologiem ir zināms, kāda tajā brīdī ir vēlamā intensitāte un fiziskā aktivitāte, ko vajadzētu veikt. Latvijas studentu projekts Fungo ar savu spēles prototipu Eiropas uzņēmējdarbības festivālā jauniešiem, kas šogad norisinājās Stambulā, inovāciju kategorijā ieguva 3. Vietu. Šo pasākumu organizē izglītības organizācija Junior Achievement, pulcējot Eiropas labākos vidusskolu un universitāšu mācību uzņēmumus. Ulds Birziņš, Mārtiņš Prieškauns, Latvijas televīzija.